Latvijas sporta dzīves vadītāji ir nolēmuši mainīt kārtību, kā sumināt mūsu labākos. Turpmāk gada balva sportā ir ielikt iekavās, tagad tā būs 3 zvaigžņu balva. Nu, jauk, taču, ja man būtu jāsaka, atstājiet tās zvaigznes un tās balvas konkrētajos sporta veidos, lai viņi tur nosaka labākos, lai izceļ priekšplānā tos, kas ir pelnījuši, taču pretnostatīt mūsu kadrus vienu ringā un cits atkal kaut kur trasītē, kur ir ledus, vai arī kāds, kas vienā no maiņām izceļās ar hetriku vai noķer bumbu, nu, ārkārtīgi negodīgi pret sportistiem. Bet, ja mēs gribam kaislības, protams, ka varam rīkot šādu pasākumu, nosaukt to konkrētā vārdā, pielikt klāt šīs 3 zvaigznes, tas būs skaisti, atvēlēt kaut kādu naudiņu, sportisti atnāks, iedzers kokteilīti, saņems savus priekšmetus un līdzjūtēji, ko darīs, protams, uzasinās šķēps un katrs metīsies aizstāvēt savu tuvāko sporta veidu. Piedāvā OptiBet.